Skaistumkopšanas nozara ir viena no tām, kur pandēmija skara smagi. Par šī brīža finansiālo situāciju uzņēmumu vadītāji Daugavpilī runāt izvairās, norādot, ka vēlas vispirms sagaidīt maksājumus. Arī viena no Daugavpils frizierēm interviju piekrita sniegt anonīmi. Situācija ir ļoti bēdīga. Mums ir jāmaksā īres maksa par vietu, kur sniedzam pakalpojumu, nemaz nerunājot par to, ka jāmaksā komunālie maksājumi. Īres maksa nav maza, lielāka par 150 eiro, un lai to samaksātu, komunālie maksājumi nav maksāti pēdējos divus mēnešus. Kā norāda ekonomikas ministrija, šoruden pasliktinoties epidemiologiskai situācijai, tika paplašināts to nozaru loks, kas savus pakalpojumus nevarēja sniegt. Līdz ar to tika papildināts atbalsta regulējums, kuru no jauna bija jāskaņo Eiropas komisijā. Komisijas saskaņojums tika saņemts nesen, un pēdējie ministru kabineta grozījumi stājušie spēkā vien pirms nedēļas. Un valsts atbalstu nevar sniegt ātrāk nekā Eiropas komisijas saskaņojas konkrētus nosacījumus. Ministrija uzsver, ka šī bija arī iespēja pārskatīt algu subsīdijas atbalsta programmas nosacījumus. Ja iepriekš algu subsīdija un dikstāvas atbalsts bija divi dažādi risinājumi, šobrīd tie apvienoti vienā. Tad ministra kabinets lēmums ir, ka šobrīd tas ir viens mehānisms, tie ir 50% no vidējās bruto darba algas par 3 mēnešiem. Un vairāk kā 700 eiro. Ekonomikas ministrija norāda, ka salīdzinot ar pirms pandēmijas laiku, Eiropas komisija regulējumu izskatīšanu saīsinājusi 6 reizes, taču, piemēram, ēdinātāji Daugavpilī uzskata, ka tas tāpat ir pārāk ilgi, jo paiet vēl kāds laiks, līdz nauda nonāk viņu kontos. Arī algu subsīdija apmērs 50% apmērā nozaru pārstāvjiem nešķiet pietiekams. Ņēmu pastāvēšanu, paldies Dievam, nav apdraudēts, tāpēc, ka mums esam diezgan stabili, tāpēc ir kaut kāds tas drošības spilvens, bet ja tā turpināsies, būs liekam nedaudz bēdīgi. Latvijas ēdinātāja apvienība šī brīža situāciju Latvijā vērtē kā sarežģītu. Nozare nav viendabīga un noteikti situācija var būt ļoti dažāda. No tiem, kam droši vien ir izbeiguši darbību vai ir uz robežas, un gan arī no tiem, kuri varētu pateikt, šim atbalstam arī varētu izdzīvot. Atbalsta pasākumu īstenošanai šogad no valsts budžeta atvēlēti tēju 819 miljoni eiro. Savukārt algu subsīdijām veltītais finansējums ir 64 miljoni eiro. Ekonomikas ministrija sola, ka atbalsta maksājuma izmaksa noslēgsies aptuveni nedēļas laikā. Veselības ministrija stingri iesaka pagarināt valstī izsludināto ārkārtas epidemiologisko situāciju vismaz uz 3 vai 4 nedēļām. Operatīvās vadības grupas sēdē ministrija ierosināja ieviest arī papildu drošības prasības, piemēram, respiratoru, FFP2 nesāšanu, ieviest obligātu testēšanu darbiniekiem, kuri strādā kritiski svarīgās nozarēs, tāpat izvirzīts ierosinājums turpināt darbu attalināti, kā arī par papildu paštestu nepieciešamību, piemēram, amatieru sportā, koru un deju kolektīvu mēģinājumos. Nākamā operatīvās vadības grupas sēde notiks 3. Janvārī. Kā ziņots iepriekš, izsludinātā ārkārtas situācija COVID-19 izplatības dēļ ir spēkā līdz nākamā gada 11. Janvārim un paredz dažādus ierobežojumus. Latvijā konstatēti vēl 1246 jauni COVID-19 saslimšanas gadījumi. Mirā 8 cilvēki vecumā no 50 līdz 99 gadiem. Kopš COVID-19 pandēmijas sākuma Latvijā laboratoriski apstiprināti 275,5 tūkstoši saslimšanas gadījumu. Šobrīd Daugavpils reģionālajā slimnīcā ārstējas 70 pacienti ar apstiprinātu COVID-19 diagnozi. Daži no tiem ir inficējušies ar jauno omikrona paveidu. Saskaņā ar 28. Decembra informāciju Latvijā ir apstiprināti jau 211 inficēšanās gadījumi ar omikrona paveidu. 75% no visiem saslimušajiem bija vakcinēti pret koronavīrusu, kas norāda uz balstu vakcinācijas nepieciešamību. Un spriežot pēc tām, cik strauji izplatās koronavīrusa omikrona paveids, Latvijas iedzīvotājiem jāgatavojas jaunajam vilnim. Kā iepriekš ziņojas Veselības ministrijas vadītājs Daniels Pavļuts, jau janvāra sākumā saslimstības slieksnis var pārsniegt 3000 COVID inficētos diennaktī. Šobrīd Daugavpilī ar koronavīrusu slimo 364 cilvēki, Augšdaugavas novadā 84.
No nākamā gada 1. Februāra siltuma enerģijas tarifs Daugavpilī tiks paaugstināts teju par 170%, par ko liecina paziņojums oficiālajā izdevumā Latvijas vēstnesis. 28. Decembrī Daugavpils siltumtīkli iesniedza sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisijai jaunu tarifu un tā pamatojumu. Šobrīd siltuma enerģijas tarifs ir 56,96 eiro par megavatstundu. No 1. Februāra šis skaitis palielināsies līdz 153,52 eiro par megavatstundu. Tarifa maiņa ir saistīta ar dabasgāzes sadardzināšanos, ko izmanto siltumenerģijas ražošanai. 27. Decembrī Daugavpils pilsētas domas deputāti pieņēma lēmumu par vietējās nozīmes enerģētiskās krīzes izsludināšanu pilsētā. Tāpat pašvaldība lūks valdībai atļauju ņemt valsts kasē bezprocentu aizdevumu akciju sabiedrībai Daugavpils siltumtīkli, lai iegādātos dabasgāzi. Domas ārkārtas sēdes laikā Sabīne Šņepste atzīmēja, ka saskaņā ar saņemtajiem datiem februārī vidēji vienam kvadratmetram cena par apkuri Daugavpilī sastādīs 2,79 eiro bez PVN. Decembrī pilsētā vidēji apkuras tarifs sastādīja 1,09 eiro bez PVN. Tādējādi piepildoties visliktākajām prognozēm, par februāri rēķins par 3 istabu dzīvokļu apkuri sastādīs 181 eiro, par 2 istabu dzīvokli 150 eiro un par 1 istabas dzīvokli 98 eiro. Aizējoša gada beigās valdība apstiprināja jaunu skolotāju algu aprēķina modeli, ar ko skolu finansēšanas sistēma nauda sēko skolēnam drīz kļūs par vēsturi. Saskaņā ar apstiprināto likuma projektu nākamā mācību gada Latvijā mērķdotācijas skolotāja darba samaksai tiks piešķirtas pašvaldībām, kuras tas sadalīs starp mācību iestādēm. Un kā atzīmē Daugavpils pilsētas domas priekšsēdētāja pirmais vietnieks Aleksejs Vasiļevs, kurš pārvalda izglītības jomu pilsētā, jaunais modelis neraisa sajūsmu. Sīčas točno mēs nezinājam. Šobrīd mēs vēl nezinām, kāds līdzekļu daudzums tiks piešķirts katrai no pašvaldībām, tostarp arī Daugavpilī. Es pieņēmu, ka var rasties situācija, kad mums piešķirs noteiktu līdzekļu daudzumu un tieciet ar tiem galā, kā vēlaties. Un pašvaldība nevarēs darīt neko citu, kā samazināt mācību iestāžu skaitu un palielināt bērnu skaitu klasē. Ja finansējuma apjoms būs ierobežots, mums nāksies arī samazināt skolotāju skaitu, lai nodrošinātu skolotājiem pilnvērtīgu algu. Un to būs spiesta veikt nevis valdība, bet pašvaldība. Mērķdotācija apjoms tiks aprēķināts atbilstoši skolēnu skaitam katrā pašvaldībā, piemērojot veselu virkni koeficientu. Savukārt pašvaldība šo finansējumu sadalīs atbilstoši apstiprinātāja kārtībai un ņemot vērā minimālo algas likmi skolotājam, kas no nākamā gada 1. Septembra sastādīs 900 eiro. Manuprāt, tā sistēma, kas ir, daudz maz strādāja. To vajadzēja mazliet pilnveidot varbūt, bet neatcelt. Tagad atceļot iepriekšējo sistēmu, jaunajā parādīsies noteikti kaut kādas lietas, kas netiks paredzētas, un atkal tiks meklēti vainīgie, un tas būs skolas. Modelī nauda seko skolēnam, skolas varēja prognozēt savu budžetu un domāt par attīstību. Optimizācijas spēja, lai gan arī iepriekš bija pašvaldība rokās, šobrīd tas burtiski būs spiestas skolas optimizēt, jo mazāk skolu, jo mazāk vajadzēs pedagogu, jo vairāk vajadzēs domāt par algu palielināšanu. Ivaram Škiņšam piekrīt arī Daugavpils 15. Vidusskolas direktors Anatolijs Žibovskis, kurš arī uzskata, ka pilsētas skolām vēlamā sistēma būtu nauda seko skolēnam. Pilsētas skolas ir lielas, skolēna apjoms skolā ir liels, un iepriekšējā modelī finanšu pietika visām pilsētas skolām, kā arī fakultatīvajām nodarbībām. Nevaru prognozēt uz priekšu, kā būs, no 1. Septembra arī tiks palielināts skolotāju algas. Šobrīd tie ir 830 eiro par likmi, kļūst 900 eiro. Tātad par likmi skolotājs saņems par 70 eiro vairāk. Vai tam nepieciešamā summa tiks paredzēta, vai tie ir viens no otra neatkarīgi procesi, kārtējas izaicinājumu gads. Izglītības ministrija informēja, ka dotācijas apjoms vienam skolēnam mēnesī no 1. Līdz 6. Klases grupā sastādīs 126 eiro, 7. Līdz 9. Klases grupā 162 eiro, bet 10. Līdz 12. Klases grupā 172 eiro.
Savukārt meditācijas uz vienu pirmskolas iestādes audzēkni 5 līdz 6 gadu vecumā sastādīs 106 eiro mēnesī. 9. Vidusskolas direktors Artūrs Fedotovs pārmaiņas sagaida mierīgi un skatoties nākotnē ir optimistisks. Godīgi sakot, neredzu lielas atšķirības modeļos. Ja būsim godīgi, nauda ienāca ne pat tiešo skolās, bet caur pilsētas izglītības pārvaldi. Un izglītības pārvalde nodrošināja, teiksim tā, grāmatvedības pakalpojumu skolām. Tādēļ nedomāju, ka diži sajutīsim atšķirību, ja runājam par mūsu pašvaldību. Iespējams, citās pašvaldībās šim jautājumam pieiet citādāk, taču mēs nedomāju, ka sajutīsim atšķirību. Pēc izglītības ministrijas aprēķiniem modelis skolēns pašvaldībā realizācijai no nākamā gada 1. Septembra no valsts budžeta būs nepieciešami 12 370 000 eiro. Daugavpils ūdens duņu laukos, kas atrodas Naujenes pagastā, ir pabeigti avārijas seku likvidēšanas darbi. Atgādinām, avārija bija notikusi šajā objektā novembra beigās. 25. Novembrī duņu laukos križi sabruka duņu glabātuves uzbērums, un apkārtējā vidē, tai skaitā Līksnes un Stropicas upītēs, nokļuva vairāki tūkstoši kubikmetru notekūdeņu. No 27. Novembrim līdz 22. Decembrim tika savākti un pārvesti uz drošu glabātuvi vairāk nekā 13 tūkstoši kubikmetru dūņu. Līdz sekotu situācijas attīstībai tiks turpināts virsmas ūdeņu monitorings Stropicas upē. Lai pieņemtu atzinumu par notikušās ārkārtas situācijas ietekmi uz zivju resursiem un ekovīdi Stropicas un Līksnes upēs, tiks veikta zivsaimnieciskā ekspertīze. Izvērtējot Daugavpils ūdens paveikto avārijas novēršanas darbos, ņemtos analīžu rezultātus un ūdens ķimisko kvalitāti, tiks novērtēta vidēji nodarītie zaudējumi, kā arī nepieciešamība veikt turpmākus sanācijas darbus. Ziņu izlaiduma noslēgumā par laikapstākļiem gaidāmajās svētku brīvdienās. Jaungada naktī latvieši ķersos ciklons, kas nesīs siltāku laiku. 31. Decembrī un 1. Janvārī gaisa iesils līdz plus 4 grādiem. Jaungada naktī gaidāmi nokrišņi, sniegs, kas paries lietu, iespējams arī spēcīgs vējš. Janvāra sākumā Baltijas valstis atradīsies uz robežas, starp siltāku laiku dienvidos un augstu ziemeļos. Tāpēc ir iespējams gan sals un sniegputenis, gan atkusnis un lietus, kā arī jauni plūdi. Nākamās nedēļas sākums Latvijā gan būs bez nozīmīgiem nokrišņiem un gaisa temperatūra sagaidāma zema – no minus 2 līdz minus 9 grādiem. Naktīs termometra stabiņš var nolaisties arī līdz minus 12 grādiem. Augstuma sajūtu pastiprinās vējš. Otrdienas vakarā un trešdien sagaidāmas dienvidu, dienvidaustrumu vēja brāzmas līdz 9-14 metriem sekundē. Un pirms aiziet jaungada brīvdienās, atliek apsveikt visus skatītājus jaungadā. LRT Plus komanda vēl jums cienījami televīzijas skatītāji 2022. Gadā realizēt jaunas iespējas. Lai brīnišķīgs jaunais gads ar labiem notikumiem un labām ziņām, lai plaukst jūsu labklājība un sirdi piepilda laimes sajūta. Ziņu dienas atsāk savu darbu 10. Janvārī. Uz tikšanos jaunajā gadā!